Miten Tirkus? Nākamā pietura – Līva. Nākamā pietura – Rīgas iela.
pietura – Raiņa iela. Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – sliežu iela. Nākamā pietura – buru iela. Pietura – Ziemeļu kapi.
pietura – Piltenes iela. Pietura – Šķēdes iela. Nākamā pietura – 15. Vidusskola. Nākamā pietura – Oskara Kalpaka tilts. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet!